Daudz iedzīvotāju subjektīvā sajūta par to, cik daudz līdzcilvēku mūsu valsts pametuši liek brīnīties, ka tautas skaitīšanas rezultāti ir tik optimistiski. Arī eksperti apliecina pieskaitīto vidū noteikti ir tūkstošiem tādu, kuri šo valsti ir pametuši. Taču statistikā reizēm kļūdas citu kompensē, tāpēc kopumā dati esot uzskatāmi par ticamiem. Turpina Karina Rubena. Kad tautas skaitītāji vēl tikai staigāja pa mājām, liela daļa iedzīvotāju pauda pārliecību, ka 2011. Gadā Latvijas iedzīvotāju skaits 2 miljonus nesasniegs. Nu, statistika pierāda pretējo, taču daudzi par to joprojām šaubās. 30 līdz 40 tūkstoši iedzīvotāju vien Latviju noteikti pametuši kopš pagājušā gada 1. Marta, kas ir tautas skaitīšanas atskaites punkts, rēķina profesors Mihails Hazans. Tāpat viņš joprojām tic, ka paša prognoze par pēdējo 10 gadu laikā labākas dzīves meklējumos aizbraukušiem 200 tūkstošiem iedzīvotāju ir reālāka nekā centrālās statistikas pārvaldes konstatētie 190 tūkstoši. Man tikko uzrakstīja viens pa e-pastu cilvēks, ka es izlasīju jūsu interviju, varu dot piemēru, jā, ka man kaimiņos dzīvo ģimene, kur vīrs jau 5 gadus celtnieku dzīvo Krievi, un pa tiem gadiem bija Latvija varbūt pavisam 30 dienas tikai, bet viņu sieva saskaitīja, ja internetu, pat cik nu negribēs viņai oficiāli pateikt, ka viņa vīra vairs šeit nav, un tādu gadījumu ir tūkstošiem. Kopējais Latvijas iedzīvotāju skaits gan varētu būt tūs patiesībai. Vienīgi saskaitīto vidū noteikti ir lērums, kas mūsu valstī sen vairs nedzīvo, bet to kompensē citi, kuri šeit dzīvo un dzīvos, bet netika pieskaitīti. Parasti skaitīšana tomēr nenotiek 3 mēnešu garumu un tad pēc tam vēl pusgadu piemeklē tos trūkstošus. Tas parasti notiek tā, ka cilvēks vienas dienas laika fiziski reģistrē. Jā, un ja pat nav piereģistrēts uzreiz, tad pēc tam atnāc tas intervētājs uz to mājokļu, kur bija piereģistrēts cilvēks, kurš nebija klāt, un tomēr pārliecinās, ka viņš fiziski eksistē valsti, varbūt nu pēc nedēļas vai kā. Iemesli, kāpēc cilvēki savu reālo prombūtni slēpj, ir dažādi, taču galvenokārt tas ir aprēķins. Cilvēki no vienas puses dažreiz baidas, kaut ko pateikt tādu, kas viņam, ko viņam negribētu, lai tas oficiāli tā skaitītos, jo mēs zinām, ka cilvēki mēdz atgriezties un šeit izmantot kaut kādus pakalpojumus, ko daudz ērtāk ir, ja tev ir personas kods. Tad vēl ir tas maznodrošinātu kriterijs. Ja pieņemsim, ka ir ģimene, kur ir 5 oficiāli skaitas, oficiālais ienākums 400 lati. Viņi ir zemes slieksnī, ja viņi skaitas maznodrošināti. Faktiski divi no tiem dzīvo ārzemēs. Kad viņam atnāc un pajautā, vai viņi paši interneta sev saskaita, viņi, protams, pateiks, ka jā, mēs esam 5 joprojām. Arī profesoru izteiktajās nākotnes prognozēs liela optimisma nav. Viņš lēš, ka iedzīvotāju skaita samazināšanās turpināsies gan demografisko cēloņu, gan emigrācijas dēļ. Un pēc 10 gadiem mēs noteikti jau būsim mazāk par 2 miljoniem, jo tad beidzot taps skaidrs, ka Latvijā nekad neatgriezīsies tie, kuri šajā tautas skaitīšanā vēl tika pieskaitīti, un arī viņu bērni, kas varēja būt Latvijas iedzīvotāji, dzims un dzīvos ārzemēs. Karina Rubene, Valters Blums, Latvijas televīzija.